Nākamajā nedēļā plānots skolotāju protesta gājiens, kam sekos 3 dienu streiks, lai gan valdība šodien apstiprināja pedagogu algu grafiku, paredzot zemākās darba algas pieaugumu 3 gadu periodam, streiks netiks atcelts. Šodien valdības sēdē par jautājumu ilgāku laiku diskutēja ministru kabineta pārstāvji un Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības vadītāja Inga Vanaga. Arodbiedrība uzsvēra, grafikā ietverti aprēķini esot nepareizi, neaptver visus skolu darbiniekus. Turklāt valdība arī vilcinājusies ar streika prasību izpildi. Ja līdz rītdienai nav izpildīta streika vienošanās un pieņemti attiecīgi grozījumi noteiktos ministra kabineta noteikumos, kurus minēja arī Līsda un citi nozares partneri, streiks pirmdien būs. Valdības locekļi aizrādījumus par vilcināšanos noraidīja. Premjeris Krišāns Kariņš atzina, ka respektē arodbiedrības vadītājas viedokli un labprāt arī valdības noteikumus, kas nepieciešami, pieņemt šodien nevis piektdien, kā tas plānots pat labāk. Agrāk noteikumus nevar skatīt, jo tie vēl ir saskaņošanas procesā, to skaita ar arodbiedrību, tā skaidroja premjeris.